Te ir mana dzimtene, interesanti man kā vēsturniecei. Visu laiku mīlētākā Latvijas filma Limuzīns Jāņu nakts krāsā. Tā moja mašīna, un meņā dokumenti jau parēkti. Bet tāpēc es viņu audzināju, pucēju, lai izdot par sievu pie tāda... Kretīna tavā vecumā! Jā, kretīna manā vecumā! Pilnībā restaurēta, beidzot DVD, serijā Latvijas filma.